Labs rīts, labs vakars vai laba diena visiem tiem, kuri ieslēguši šo tenisa blogu un paklausīsies mani, Jāni Cirlī, par jaunākajiem notikumiem tenisā. Aizvadītā nedēļa aizritēja dāmu fināla turnīra tādos viļņos un kā teikt, ar dāmām neko prognozēt nevar, arī es kārtīgi izgrābu ar savām prognozēm. Manuprāt, visi izgrāba ar prognozēm, varbūt tikai kvēlākie Ukrainas tenisists Svitoļins fani. Svitoļina, kā viena no pēdējām, knapi tika uz fināla turnīra beigās, uzvarēja pilnīgi visos mačos, kļuva par čempionu, izcīnīja savu lielāko titulu. Nu, kā pie dāmām, neko nekad nevar zināt. Top 4 vispār izgāzās un netika ārā no grupas. Bet tas jau pagātni, tagad ir sācies otrs dāmu fināla turnīrs, vai tajā Elite Trophy, tas ir tām. Nākamajām 12 sportistēm, kuras netiks fināla turnīra, viņu vidū arī viena mūsu spēlētāja, Anastasija Sevstova, kaut kvalificējušās bija abas divas. Aļonai Ostapenko sezona gan beigusies, savainojuma dēļ, tāpēc viņu uz šo turnīru nebrauc. Vēlēsim labas veselību Aļonai, lai izdodas tikt atpakaļ uz pakām un vismaz Austrālijā jau tiktu spēlēt, tās prognozes gan šobrīd tādas 50-50, ka viņi tiks uz Austrāliju un spēlēs. Labi, bet Aļonu arī liksim bišķiņ mierā vismaz uz pāris mēnešiem un tad pievērsīsimies Nastjai. Nastjai top 11 raketes godā spēle Ķīnā. Otro gadu pēc kārtas pērn Nastja šajā turnīrā tik līdz pusfinālam, bet nu, tie punktiņi jau ir dzēsušies un šis gads tā kā jāsāk no nulis un viņi ir ielozēti vienā grupā ar spānieti Muguruzu un mājinieci Žangu. Grupa tā teikt diezgan normāla, ja paskatāmies uz pretiniecēm, tad Muguruzai šī sezona, teiksim tā, diezgan vāja un arī pēdējie mēneši neko īpašu viņi nav darījusi, pat dabūjusi spēlēt tādas nosacītas zemākas raudzes turnīros un lieli panākumi arī tajos ir izpalikuši. Turpretīm Žanga ķīniete tikusi kā uz šo turnīru kā wildcard pārstāve. Ķīna vienmēr patur šī tāda iespēja vienu sportisti ņemt, dot wildcard vienai savai sportistei līdz šim turnīram. Teiksim, fināla turnīra dalībnieku noskaidrošanai galīgajai bija paredzēts, ka wildcard būs citai ķīnietei Vangai, bet tā kā atteicās Aļona Ostapenko, Vanga tika iekšā tāpatās, un tad šī te Žanga tika atkal kā nākamā veiksmniece, kura ķīnieši iedeva wildcard. Žangai pat šis te gada nogala varbūt pat ir labāk nekā Muguruzai, bet nu, mūsu Sevstova šo gadu un it sevišķi otro pusi ir nospēlējusi vislabāk no visām trijām. Kā tad savstarpējās spēlēs ir sekmējies, tad Sevstovai ir 2-1 bilance pret Ķīnas sportisti, 1-2 pret Muguruzu un Muguruzai 2-1 pret Ķīnieti. Tā kā Muguruza it kā savstarpējos mačos ir labākajās pozīcijās, Nastja tā kā otrā un Ķīnieti ir trešajā vietā ar iespējām iziet no grupas. Bookmaker vērtējumā, 1-1 vērtējumā Nastjas un Muguruzas izredzes tiek vērtētas diezgan līdzīgi un es pat tam varētu arī piekrist un varbūt pat tomēr Nastju liktu kā favorīti šajā te cīņā par iziešanu no grupas un tā kā, nu, jā tur īkšķi, bet nu, šīs spēles varbūt ļoti līdzīgas un tiešām atceramies, dāmu tenis ir viens no neprognozējamākajiem vispār. Ko šobrīd, nu vispār no visu tenisu, ko vien var prognozēt. Par visu turnīru kopumā, ja, tad kopumā turnīrā startē 12 sportistes, bookmakeru prāt, galvenā favorīte ir Baltkrieviete Sabaļenka, kur pat arī varētu piekrist, viņai arī šī te forma gada nogalē bija diezgan apskaužami laba, un viņa ļoti tuvu desmitniekam 12. Vietā rangā. Tāpat augstu tiek vērtētas vācietis Gergeses izredzes, viņa šajā turnīrā uzvarēja pērnunam, ar ko viņa ir varbūt tās favorītšu pulkā, tāpēc, ka šajā te turnīrā ļoti ātrs segums un vācietei, ja viņa iet serve un iet uzbrukumi, tad nu, viņa ir ļoti bīstama. Protams, tad vēl arī krievieti Kasatkina, nu, kopā 12 sportisti Igauniem kontravēt spēlējušajā turnīrā, viņas izredzes gan pārāk augstu,
nekotējās. Un viens, es domāju, ļoti, ļoti liela favorīta uz uzvaru turnīrā varētu būt pati mainiece Vanga, jo viņa ļoti labu sniegumu rādīja tieši gada pēdējā pusē. Un arī atceramies šī te viņas uzvaru 6-0, 6-0 pār Aļonu Ostapenko. Kaut gan Ostapenko bija traumēta, tomēr ķīnietes sniegums šajā mačā bija diezgan pārliecinošs. Tātad, jā, visas 12 sportistas sadalītas četrās grupās, izspēlēs mazo grupu turnīru. Tikai grupu uzvarētājs tiks ārā uz pusfinālu. Nastjas grupā, tātad Sevastova, Muguruza un Žanga izies pret grupu, kurā spēlē Kasatkina, Kīsa un šī te otra ķīniete Vanga. Tā kā tā grupa izskatās ļoti tāda spēcīga, jāskatās gan kas ar veselību amerikānietē Kīsa, jo viņa pēdējos divus mačus, ko spēlējusi turnīros, nav pabeigusi tieši savainojuma dēļ. Nu lūk, tāda situācija. Vēl bukmēkeri 1-1 LV piedāvā ļoti interesantu likmi par to, kur tad no sportistēm gadu noslēgs augstākā ranga vietā, vai mūsu Anastasija Sevastova vai krieviete Darija Kasatkina. Šobrīd varu teikt, ka Kasatkinā ir 130 punktu pārsvars, un Anastasijai, godīgi sakot, nav tik ļoti viegli iespējams atspēlēt šo te pārsvaru. Kā to Anastasija var izdarīt? Pirmām kārtām, ja Kasatkina savā grupā paliek bez uzvarām, bet Anastasija izcīna divas uzvaras, tad viņa un tiek pusfinālā, tad Anastasija ir apsteigusi Kasatkinu, jo tur tās punktu starpība ir 160 punkti. Vai tas tā notiks? Ļoti ceru, bet ja man būtu jāizvēlās, es noteikti izvēlētos tomēr koeficientu 1,75, kas Kasatkina šo gadu tomēr noslēgs augstākā ranga vietā nekā Sevastova. Cīņa par top 10, protams, šajā turnīrā vēl ir aktuāla, jo to var sasniegt vairāk sportistis, ne tikai Kasatkina un Sevastova, turpat cīnās arī Sabaļenka, turpat blakus ir arī Elīze Mertens no Beļģijas, tiešām vēl 5 sportistis, 6 var tikt top 10, tā kā sakosim līdzi, skatīsimies tenisu, un es ceru, ļoti, ļoti ceru, ka šī turnīra gaitā mums vēl būs iespēja parunāties un prognozēt Nastjas nākamos panākumus šajā turnīrā.